Un tā tad šodien liela diena dejotājiem, deju uzvedums Balts arēnā Rīga. Jaunradītās latviešu dejās tie, kas paši mazākie dejotāji un tie, kas dejo jau sen. 110 kolektīvi, 3,5 tūkstoši dejotāji. Un visus vieno viena doma – nodejot tā, lai prieks pašiem, prieks horeogrāfiem un skatītājiem. Plašākais Kīnas reportāžā. Latviešu skatuviskās dejas lielkoncerts Balts ir 18 horeogrāfu kopdarbs. 18 jaunas dejas, kurās izdejo latvietim tik svarīgās būtības – bērnību, dabu, darbu, zemi, dzīvošanu, tīradnību un esību. Un esības prieksta burtiski viļņo gaisā. Lieliskas! Mēs esam ļoti noguruši, bet ļoti apņēmības pilni. Izdejot tā, lai skatītājiem prieks. Kā es jau sapu, pirmās sultnes arī ir. Teiksmiņas! Teiksmiņa, kā jūs jūtaties, kā jums iet? Labi! Kur jūs ņemat to spēku un enerģiju? Vienkārši no dzīves. Teiksim tā, pagaidām ir viss bijis ļoti piedzīvojumi pilns. Kāds pastalniekiem noskaņojums? Nā, nu ir labs noskaņojums, ir priecīgi, esam visi priecīgi, optimāli. Ir prieks šeit atrasties, izbaudam katru mirkli, vai priekos, vai bēdās. Nu jau aizgājis riktīgais deju svētku ritenis. Jā. Kāds noskaņojums? Ļoti labs, nedaudz uztraukums, bet tas ir tas patīkamais uztraukums. Emocijas nelaiž vaļā arī deju virsvadītājus un horeogrāfus. Fantastiskas, lieliskas, virmojošas, jo īpaši pēc vakardienas gājiena, man liekas, ka tas bija kaut kas tāds vārdos pat īsti neaprakstāms, bet tāds iekšā urdoši patīkam. Aikins Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.